Ramos gūs savus otros vārtus šajā kārtā. Un panāk 1-0 mačā 3-0 summā vēl viens plats sulis pretī otrajai kārtē, kurā visdrīzāk būs jātiekas ar Slovākijas Ružumberu. Bet vēl jāpaskatās, ja var to teikt oficiāli. Bet nu ļoti labs uzbrukums Rīgā tiešām pa kreiso malu izveidoja. Pieslēdza Aureliju tālāk Gondā vārtu priekšā. Gondā atpakaļ, šķiet, neskatoties, bet nu brīva zona bija, to viņš labi zināja. Un tur piestādās pa divi spēlētāji, kuriem galvenais bija sadalīt bumbu, jo Jurkovskis aiz muguras vēl bija, bet Jurkovskis sastāja bumbu Ramosam un Brazīlietis gūst vārtus. 3-0 summa, 1-0 šajā spēlē. Un izdarīja Rīga to, ko vajadzēja, proti 0-1 nozīmētu visdrīzāk intrigas atgriešanos, šobrīd Derry City ir bezdibeņa malā. Divu spēļu summā bezdibeņa malā, šīs spēles kontekstā varbūt vēl ne, par rangu punktiem pacīnties Derry City.